nošaut no zilās varbūt. Un Jānis sprukts. Vārti. Viens dole. Kurbāts izvirzās vadībā no vārta priekšas. Dabujām. Vārts šajā turnīrā un Kurbāts izvirzās vadībā. Ar otro metienu šajā turnīrā jau pagājušajā vakardienas spēlē pret islandiešiem Jānis tikai vienu reizi uzmet pa vārtiem. Pēc oficiālās statistikas, tā kā ar otro metienu pa vārtiem, Jānis ir bijis precīzi šajā skaisti spēlē. Baudām arī Mārtiņš Gīpters, pirmā Spaņas aizsargs Kurbadam. Uzsidēts pa vārtiem. Tā arī ir Kaspars Čēlienu Gīpteri izpildījumā. Redzējām, cik ilgi viņš rīpa pie sevi sturē. Es nosēdināšanu praktiski malā. Kā viņš pieteica, kā 7. aizsargo labi vai slikti nospēlēt? Tas bija ilgi. Tas labākais aizsargs iepriekšējā sezonā Latvijas hokeja vislīgā 15. Pretinieki beidzot uzvarēs, bet tomēr pieredzējušies Jānis noliek ķermeni tā, ka viss ir kārtībā un vārti. 3-0. Realizēts varākums. Jā, 3-0, 11 sekundes nospēlētas, 3 lieliski piespēja no labās malas gar vārtiem. Man liekas, ka Cipulim pašam būs ieskaidīti gūti. Paskatīsimies atkārtojumā. Cipulis izdara metienu. Vai arī Hartmanis? Vai arī Hartmanis pieliek nūju tomēr. Grūti pateikt, kura nūja tā bija. Tūtēļ paklausīsimies. Gūti vārti, kas ir ierakstīt Cipulis. Tam izdosies mums vārts arī pārspēt. Izdodas gan. Lūkā! 3-1! Viņš to izdara. Skatāmies vārreiz. Daudz nopauzēju un labs ass. Lauks smetiet, redzam, uzrāvu rīpa augšā. Tad padus vai virs atstāja cimda. Un vēl arī jāuzvar šī spēle lieliski iespēja Homjakovam. Vārti tomēr tiek pie vārtiem. Hokeja klubs Kurbats 4-1 realizē otro vairākumu no trijiem. Kā mēs skatījās Homjakovam, pie vārtos jau nokristams. Priekšdaļā viņam bija lieliski iespēja, neizdevās trāpīt. Šeit. Viņš ir atkārtota metiena. Jā, viņš pieslidot Jānis Straupa pie vārta priekšā. Vārts ar gatvērīto ripu, kas pats ir ieguva un ieraidīja to vārtos. Nav jautājumu par vārtu guvēju. Ļoti labi pacienies vārtu. Pievietojot spēku paņēmēt, protams, arī esmu tās kāpu to dari. Nu jā, Elkonis bija. Otrs vārts ar Čeberija. Mēs un man komandā. Vārts, kurš ir 2006. gadā. Skarpenis sprukts. Nā, jau īsti kā piespēlē tur. Atrada tomēr! Cipula atrada! Jānim spruktam rezultatīvu piespēlu. Vien par to ambas parādīt maksimums. Skatāmies vēlreiz! Māza sprauziņa tur bija tieši Mārtiņam Cipulim uz nūjas. Jā, starp diviem spēlētājiem. Starp nūjas līdu. Labi iedeva. Cipulim arī bija iespēja būt trešos vārtu, bet vārts apas glāba. Viņa vispār tur spēlē. Kas vispār ir hokejs Islanda? Es taču neko nezinu. Tagad beidzot tikam līdz brīvam metieram. Uz tukšiem ir. Un Edgars Homjakovs. Otrie vārti šajā spēlē, tā kā mums jau ir atkal divi kandidāti uz trīk šajā spēlē. Ar skaisti izspēlējām vairākumu. Paspējām? Tur jau tā liena paspējām. 3 sekundes palika, tad redzēsim vēlreiz šo izspēlu Hartmanis. Nu te Jānis pats var mēst, bet iespēlē Edgaram un tur jau nekas un neko nevar glābt. Sadrupa kā tāds kārš un namiņš. Tas ir Naķevs, kādreiz Vitoliņš. Es kādreiz bijis tikāmies, viņš arī Latvijas bērns treneris bija. Es ar sporta komitejā strādāju. Arī pa vārtos atkal. Tā, nu, izskatās, ka bloks izdarīja metienu. Tiksimies, kas tur tagad. Gīpters uzmet pa vārtiem. Šeit Logonovs. Nu jā, to vārtu. Logonovs iemeta, jā. To vārtu stāpi nepiecēdzē. Anders. Jā, kaut kādā. Viņš var vainot tikai pati sevi. Logunovs. Reis. Embergs. Jābūt vārtiem. Pārāk ilgi pauzē, bet ir skaisti. 8 Juris Štāls, 8-1. Vaini otrreiz izceļās jau. Logunovs arī to vārtus. Skatāmies vēlreiz, cik ilgi Juris Štāls ripu turēja pie sevis. Pauzē un tagad palaiž ripu tur apakšējā vārtus. Turī, kad jau vārtais izceļās.